Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem, kopš 2014. Gada 3. Ceturkšņa Latvijā ir augstākais bezdarba līmenis Baltijas valstīs. Šī gada 1. Ceturksnī 45,5% jeb teju puse no valstī esošajiem bezdarbniekiem nav spējuši atrast darbu 12 mēnešus un ilgāk. Lai radītu darba vietas, kā arī sniegtu finansiālu atbalstu potenciālajiem darba devējiem, Nodarbinātības valsts aģentūra turpina pieteikumu pieņemšanu dalībai projektā subsidētās darba vietas bezdarbniekiem. Aktīvākie darba devēji jau ir tā kā pieteikušies, bet finansējums ir piešķirts šogad diezgan lielā apmērā visā valstī. Ir iespējams izveidot vairāk kā 500 darba vietas. Līdz šim ir nav izveidota pat puse. Madonas filiālei projekta ietveros dota iespēja 22 subsidēto darba vietu izveidei, no kurām šobrīd izmantotas 9. Nozares ir visdažādākās. Ir gan sabiedriskā ēdināšana, gan zemnieku saimniecības, gan individuālie komersanti. Vakances ir gan mazumtirdzniecības veikala pārdevēja profesijās, gan laukstrādnieku profesijās, gan konditoru profesijās, gan ir autoatslēdznieki. Kā uzsver aģentūras darbinieki, atbilstība dalībai projektā tiek izvērtēta gan no darba devēja, gan bezdarbnieka puses. Uz konkursa izsludināšanas brīdi darba devēja nodokļu parāds valstī nedrīkst pārsniegt 150 eiro. Savukārt darba ņēmējs tiek izvērtēts atbilstoši virknei izstrādāto kritēriju. Ir 5 apakšgrupas, bet šis galvenais kritērijs ir vismaz 12 mēneši bez darba. Protams, ir svarīgi arī vēl dažādi kritēriji, bet tas ir ļoti individuāli un to mēs vērtējam šeit pat uz vietas. Iesaistoties projektā, darba devējs saņem dotācijas nodarbināto bezdarbnieku un darba vadītāju algai. Darba devējs piesakoties tātad projektam, nosaka šo te darba algu, ko viņš ir ar mieru personai pirms nodokļu nomaksas maksāt. Un mūsu finansējuma daļa ir 50%, nepārsniedzot šo te 50% nepārsniedz valstī minimālo darba algu. Šāda veida finansiālais atbalsts jo īpaši tiek novērtēts laukos. Samaksāt laukos pie mūsu produkcijas pašizmaksas nevar. Tā vienīgais, ja tiek papildus, pa samaksā palīdz, kā saka, tad es varu izdarīt, samaksāt algu un strādnieks var strādāt. Jāņu Ulpes saimniecība audzē gaļas lielopus. Darba pilnas rokas ir gan pašam saimniekam, gan nu jau mēnesi caur projektu piesaistītajai sarmītei. Šajā laika posmā tas ir diezgan svarīgi, jo ir sevišķi tiem cilvēkiem, kuri nedzīvo pilsētā, kuriem ir izbraukāšana lielas problēmas, arī tomēr laukos darbs jau ļoti grūti, kur atrast. Šāda iespēja, kad arī vēl palīdz ar līdzekļiem no Eiropas, it kā es domāju, ka laba iespēja tāda ir. Kā uzsver saimnieks, līdzfinansējums ir pietiekami liels, lai tiktu galā ar visām projekta prasībām, tai skaitā atskaitēm. Pirmās atskaitēs noteikti būs sarežģīti, bet mums jau palīdz. Tomēr, ja aizsūti pirmo reizi nepareizē, pas tā jāatsūti izlabotas pareizi atkal. Tā kā jau sastrādāties varam beigtenēm. Daudz darba devēji saka, ka jā, viņi nav tā kā papīru gatavotāji un tie papīri viņiem nepatīk, bet tādēļ es palīdzu un palīdz izskaidrot, kas nav skaidrs, kā ko aprēķināt, kas kur jāaizpilda, kādos termiņos ir viss jāiesniedz. Atskaites par paveikto sniedz darba devējs. Savukārt darba ņēmējiem projekta laikā tiek saglabāts bezdarbnieka status, kā arī iespēja izvēlēties darba ilgumu 12 vai 24 mēnešus. Cesvainiet Irita Pundure bez darba bija teju 2 gadus. Šobrīd, pateicoties projektam, Irita uzsākusi darbu picērijā Madonā. Es tā nezināju, ka Madonā vispār ir picērija. Piedāvāju, pajautāju, vai nevēlaties pamēģināt. Pamēģināju, tā kā patīk. Vismaz 2 gadi, vismaz nodarbošanās. Savukārt Mārtiņš, kurš par pavāru strādājis arī pirms dienas armijā, acu traumas rezultātā krietnu laiku bijis bez darba. Lai arī darba piedāvājumi ir, viņš novērojis sava veida tendenci. Darīt jau var daudz ko, bet daži negrib arī tā ņemt, kad uzzina, ka tu tā... ir tev nevis kā nākas. Nu jau kopš oktobra, pateicoties subsidētajai darba vietai, Mārtiņš atkal strādā par pavāru un gandarīti par šo iespēju abi. Gan darba devējs, gan Mārtiņš pats. Man noteikta alga, noteiktas stundas, kas man jānostrādā, un savi darbiņi. Visi kārtībā. Kā uzsver Nodarbinātības valsts aģentūrā, subsidēto darba vietu izveides iespējas vēl ir pieejamas.